Labdien! Šodien mēs aplūkosim datubāzes vadības sistēmu, jeb datubāzi Microsoft Access. Konkrēti aplūkosim Microsoft Access 2003. Gada versiju un, lai šo programmu sāknētu, vai no All programmas sadaļas izvēlamies Microsoft Office Access 2003 vai no Microsoft Office sadaļas izvēlamies šo programmu, jeb kādā citā veidā atrodam, kur uz jūsu datora ir šī programma uzinstalēta. Microsoft Office Access 2003 ir Max programmatūra un izvēlēta ir 2003. Gada versija tādēļ, ka tā ir funkcijām bagāta, tomēr tās vizuālais interfejs ir pierasts līdzšinējiem lietotājiem, un bieži vien skolās ir šāda tipa programmatūra, 2003. Gada vai vecāka versija, un tieši tādēļ arī tā tiek šajā gadījumā aplūkota. Lai arī ir iznākusi jaunākā versija Microsoft Access 2007, tajā veiktās izmaiņas vizuāli ir ļoti atšķirīgas, tomēr funkciju ziņā jaunā programmatūra ir ļoti līdzīga vecējai. Mēs aplūkosim anglisko versiju šai programmatūrai, bet nebrīnieties, ja jums jūsu darbā, jūsu mācību iestādē vai jebkur citur, kur jūs izmantojat šo programmatūru, ir latviska vai krieviska šī te programmatūra, attiecīgi tās interfejs. Lai uzsāktu darbu ar datu bāzi, ir jāveido jauna datne. Lai to izdarīt, ir vairāk iespējamie varianti, piemēram, file new, vai arī šajā gadījumā labajā pusē esošajā joslā ieklikšķinām Create a new file. Un no piedāvātā saraksta izvēlamies Blank Database, tas nozīmē izveidot jaunu tukšu datu bāzi, un ievadam šīs datu bāzes nosaukumu. Es šajā gadījumā to saglabāšu ar nosaukumu datu bāze bez garumzīmēm un mīkstinājuma zīmēm, ja tāds būtu nosaukumā. Tiek atvērts pirmais logs. Pirmajā logā mēs šajā gadījumā redzam sekojošas sadaļas Tables, Queries, Forms, Reports, Pages, Macros, Modules, kā arī favorīti. Un mēs daļu no šīm sadaļām arī apskatīsim. Sāksim, protams, ar tabulām. Jāsaprot, kas ir datu bāze. Datu bāze mēs ikdienā liekas, ka neizmantojam, tomēr patiesībā datu bāzes mums ir visapkārt. Tā, piemēram, mācību žurnālu var uzskatīt par datu bāzi, tā, piemēram, mūsu telefonu grāmatiņu mobilajā telefonā var uzskatīt par datu bāzi, un arī jebkuri interneta portāli parasti ir bāzēti uz kādām datu bāzēm. E-pasts ir datu bāzes, pamatā e-pastam ir datu bāzes, un tā tālāk, un tā tālāk, tā tālāk. Mums apkārt patiesībā ļoti daudz šīs datu bāzes, un datu bāzes pamatā ir tabulas, kurās ir ierakstīti dati, un ar dažādiem rīku palīdzību mēs šos datus varam apskatīt, aplūkot, labot, dzēst, un dažādi operēt, kādas mums ir piedāvātās iespējas. Apskatīsim, kā var uzsākt šo te datu bāzes veidošanu, jo tā ir krietni atšķirīgāka no citām programmatūrām. Konkrētajā gadījumā mēs apskatām datu bāzi, jeb datu bāzes vadības sistēmu Microsoft Access 2003, un tajā ir šāda veidošana tabulām. Mēs sāksim ar to, ka izveidosim tabulu, un ir trīs iespējamie varianti. Konkrēti šajā gadījumā mēs sāksim ar pirmo un veidosim datu bāzē pirmo savu tabulu un mēģināsim tai noteikt laukus un lauku tipus. Veicu dubultu klikšķi uz Create Table and Design View. Šajā gadījumā atverās jauns loks.
jaunais lokus saucās table, jeb tabulas lokus, un šajā gadījumā man ir iespējams ierakstīt lauku un lauka tipu. Lauks ir tabulas kolonna. Savukārt, katram laukam ir savs tips. Apskatīsim to ar piemēru palīdzību. Es šajā gadījumā vēlos izveidot jaunu lauku, kas sauksies vārds. Es speciāli nerakstīšu ar latviešu simboliem, bet rakstīšu šādā veidā ar latviešu alfabēta burtiem, jeb latviešu alfabēta burtiem, bet bez garumzīmēm un mīkstinājuma zīmēm. Jo pārnesot no vienas operētāja sistēmas uz citu, datnes var tikt bojātas vai arī bieži vien pārnesot no vienas datu, vienas Windows sistēmas, kura, piemēram, ir latviešu valodā uz citu, kur ir krievu valodā, var rasties zināmas problēmas ar šo lauku atpazīšanu. Un tādēļ es neieteiktu laukus, lauku nosaukumus konkrēti, tabulu nosaukumus, pašu datņu nosaukumus un jebkādus citus nosaukumus, kas ir sistēmā ļoti būtiski, saglabāt ar latviešu burtiem, ar krievu burtiem. Ieteicams būtu izmantot tieši alfabētu no angļu valodas ņemto alfabētu un saglabāt attiecīgi ar tā burtiem. Vārdam. Vārdam es vēlos šajā gadījumā izmantot teksta tipu. Tas arī automātiski parādās ieklikšķinot data type sadaļā. Pārslēgšos uz nākamo sadaļu un izveidošu vēl vienu lauku, kas sauksies uzvārds, un arī tas būs tekstuāls lauks. Pagaidām es neko vairāk nemainīšu un aizvēršu šo tabulu ciet. Tiklīdz es to daru, dators brīdina mani par to, vai es vēlos saglabāt vai nevēlos saglabāt šo tabulu. Protams, ka es vēlos saglabāt šo tabulu, un tādēļ man ir jānoklikšķina yes, un nākamajā logā tiek pieprasīts tabulas nosaukums. Es šajā gadījumā tabulu nosaukšu skolēni. Ok. Nākamais paziņojums, ko šajā gadījumā access paziņo, ir primārās atslēgas definēšana. Primārā atslēga parasti ir tāda slēpta lieta, ko mēs neredzam un tomēr kas atvieglo datu bāzei darbu. Tā piemēru varētu salīdzināt sekojoši. Ja mēs telefonā, savā telefona grāmatiņā gribētu pierakstīt, piemēram, Jāni ar telefonu numuru 123. Tas mums izdosies, tiks saglabāts šāds telefons ar šādu nosaukumu, bet ja es vēlētos vēlreiz saglabāt šo te Jāni ar telefonu numuru 123, pieņemsim, ka tas arī izdotos, bet problēmas rastos vēlāk. Ja mums zvanītu Jānis no šīta tāruņa 123, kurš no ierakstiem datu bāzē tiktu izmantots? Pirmais vai otrais? Lūk, parasti, pateicoties šādām niansēm, arī programmatūra sarunu valodā uzkarās, jeb nostrādā nekorekti, jo nav atrunātas konkrētas situācijas. Parasti šo problēmu var atrisināt ar vēl papildus lauku, piemēram, identifikācijas lauks, un tādā gadījumā mēs datu bāzē ierakstītu informāciju šādi. 1. Jānis ar telefonu 123, 2. Jānis ar telefonu 123. Un tādā gadījumā, ja zvanītu viens no šiem Jāņiem, viņam līdzi varētu paziņoties, kurš tieši zvan. Pirmais Jānis ierakstītais vai otrais. Tādā gadījumā datu bāze nostrādātu korekti. Līdz ar to, pateicoties šādam ID laukam, bieži vien ir iespējas ievadīt arī vēl vienādus šo te informāciju. Identifikācijai, primārai atslēgai ir arī daudz citas pozitīvas īpašības, kādēļ to pielietot. Viena no tām ir relācija, par kurā mēs runāsim turpmākās nodarbības. Katrā gadījumā šajā brīdī mums tiek jautāts, vai mēs gribam, lai šī programmatūra izveido pati primāro atslēgu. Es atbildēšu apstiprinoši un vēlos, lai tiktu izveidot šī te primārā atslēga. Rezultātā tabulā skolēni ir izveidota jauna tabula un veicot dubulu klikšķi uz šī
nosaukuma skolēni, šī tabula tiek atvērta. Šajā gadījumā ir redzams, ka ir izveidota jauna tabula, kurai ir trīs kolonnas – kolonna ID, kolonna vārds, kolonna uzvārds. Attiecīgi tas ir lauks ID, lauks vārds, lauks uzvārds. Ievadīsim kādu šajā gadījumā informāciju tabulā. Es ierakstīšu Jānis Bērziņš un pārvietošos uz nākamo ierakstu. Šis ir pirmais ieraksts ar lauku ID, kurā ir informācija 1, vārds Jānis un uzvārds Bērziņš. Ieklikšķinu otrajā rindiņā un ievadīšu Anna Liepiņa. Šādā veidā mēs varam aizpildīt tabulu un ievadīt visu tajā nepieciešamo informāciju, kādai tai būtu jābūt. Aizvarot šo tabulu ciet, netiek jautāts, vai es vēlos saglabāt, automātiski šie dati tiek saglabāti. Jebkurā brīdī es varu atkal atvērt šo datu bāzi un papildināt, ko es arī šajā gadījumā daru. Var dzēst iepriekšējos laukus, papildināt vai jebkādus esošos datus labot. Aizvēršu ciet šo tabulu un turpināšu strādāt šajā tabulā dizaina režīmā. Tas nozīmē, ka ir divi režīmi. Viens no šiem režīmiem ir apskats aizpildīšanas režīms, un šajā gadījumā mēs ar peli klikšķinājām pārvietojamies starp ierakstiem. To pašu var veikt arī lejasdaļā klikšķinot pārēju no viena ierakstu uz otru ierakstu. Un ir otrs režīms, kas ir dizaina, jeb tabulas šis te veidošanas režīms, un to var izsaukt vairākiem iespējamiem līdzekļiem, piemēram, ar peles labo klikšķi izsaucot dizaina view, jeb arī vienkārši augšējā daļā uzklikšķinot uz šī te uz šī lineāla ar uzrakstu dizaina. Šajā gadījumā es esmu izsaucis vēlreiz to pašu tabulu, un manā priekšā ir sekojošas izmaiņas. Pirmām kārtām ir parādījusies jauna informācija, un šī informācija ir jauns lauks ar nosaukumu ID, un tips ir autonumber. Turklāt šim ierakstam ir atslēdziņa priekšpusē. Atslēdziņu var pievienot arī pats, ja ir tāda vēlme. Šajā gadījumā es aizvēršu tabulu ciet un uzsākšu vēlreiz tabulas veidošanas procesu un mēģināšu pats definēt šo te primāro atslēgu. Veicu dubultu klikšķi uz Create Table in Design View un sāku vēlreiz šo te tabulas veidošanu. Es šajā gadījumā definēšu pats ID lauku, tādēļ uzrakstu ID, un blakus no data type sadaļas izvēlos nevis tekstuālu informāciju, bet gan number, tātad skaitlis. Lūk, šajā gadījumā es redzu, ka var izvēlēties dažādus šos tipus. Tai skaitā var izvēlēties tekstuālu informāciju, memo, jeb pierakstus, number, skaitļus, datuma un laika un daudz citi varianti. Es izvēlēšos auto number, jo tas man ļauj pašai programmai automātiski numurēt šos te ierakstus. Kā jūs iepriekš varējāt redzēt, es nepierakstīju katram vārdam uzvārdam skaitli priekšā, bet gan to izdarīja manā vietā programmatūra. Šīs variants man pilnībā apmierina. Nodefinēšu, ka šī te ID lauka nosaukums būs primārais. Tādēļ es uzklikšķinu peles labo taustiņu šajā sadaļā un izvēlos primary key. Šajā gadījumā parādās atslēga un es esmu nodefinējis, ka ID lauks ir primārā atslēga. Ievadīšu vēl divus nosaukumus un tiešajā gadījumā būs pilsēta un adrese. Saglabāšu tabulu ar nosaukumu pilsētas
un pārslēgšos uz apskats režīmu. Šajā gadījumā pārslēgšos ar pogas view palīdzību, kas šajā gadījumā ir līdzīga tabulai un atrodas kreisajā augšējā stūrī. Tiklīdz tas tiek izdarīts, tā poga maina savu izskatu un ir iespēja pēc tam pārslēgties uz dizaina režīmu. Šajā gadījumā es redzu, ka esmu izveidojis tādu tabulu, kurā ir pilsēta, adrese un ID, kas ir auto number ar tādu ierakstu. Pārslēgšos uz dizaina režīmu un apskatīsim mazliet sīkāk vēl dažus parametrus. Jau iepriekš bijām ieklišanājuši ID laukā un mainot šo te tipu, lauka tipu uz number, bija iespēja mainīt dažādus lauku ciparu, jeb skaitļu iespējamos parametrus. Šajā gadījumā arī autonumber ir līdzīgi, jo lauka izmērā, field size, ir minēts long integer. Šeit šajā gadījumā ir tikai divi parametri, vai no long integer, vai no replication ID, bet citreiz izmantojot skaitļu lauka tipu, varēsim mainīt vēl plašāk šos te iespējamos parametrus. Savukārt tekstuālajai informācijai field size ir rakstīts 50. Ko tas šajā gadījumā nozīmē? Tas nozīmē, ka lauka tipam pilsēta ir tekstuāls lauks, tekstuāls šis te tips, un tekstuālajam tipam lauka garums ir 50 simboli. Tas nozīmē, ka tiks saglabāti 50 simboli ar nosaukumam jeb laukam pilsēta. Tā piemēram, mēs varēsim ievadīt pilsētu 50 simbolu garumā. Veidojot datubāzi, pirms tās ir kārtīgi jāapsver, kāda izskatīsies datubāze, kāds būs tabulas, kāda būs tabulu lauki, kāda būs katra lauka īpašības un kā šis te visi lauki savā starpā tiks saistīti, kādas būs relācijas un citi papildus parametri. Citiem vārdiem sakot, pirms veidot datu bāzi, ir jāveic datu bāzes plānošanas un projektēšanas darbi. Ja šie darbi tiks izveidoti precīzi un pareizi, tādā gadījumā visa jūsu datubāzes veidošana būs samērā vienkārša un nesagādās jums liekas problēmas. Savukārt, ja datubāzes projektēšanas procesā būs nepareizi noteikti lauki, lauku tipu vai kādas savādākas lietas, tad jums var rasties zināmas problēmas, jo pārveidot datubāzi pēc tam var būt daudz sarežģītāk nekā to izdarīt jau projektēšanas laikā. Tādēļ diezgan būtiski būtu veikt visus šos pasākumus pirms datubāzes izveidošanas. Piemēram, laukam pilsēta es uzskatu, ka 50 simboli ir par daudz, un es varētu ievadīt arī mazāk, piemēram, 25 simbolus, jo, manuprāt, nebūs garākas pilsētas par 25 simboliem. Bet pavisam nesen mēs visi pārgājām no 7 zīmju cipariem, telefonu numuriem Latvijā uz 8 zīmju tālruņiem. Ja datu bāzē būtu izveidots, un ļoti daudzās datu bāzēs noteikti arī tika izveidots, tālruņa numuriem atvēlēt tikai 7 cipari, līdz ar to pārējot uz šo te 8 zīmju cipariem vairs nebija iespējams saglabāt jaunos tālruņa numurus. Rezultātā visa datu bāze droši vien, ka bija jāpārtais. Lūk, lai izvairītos no šādām problēmām, pirms veidot datu bāzi, tik tiešām ir jāveic šī te plānošana un jāparedz, kādas varētu būt vēl potenciālās izmaiņas pēc kāda laika. Tādēļ arī veidojot šādu te pilsētas nosaukumu, vajadzētu pirms tam analizēt informāciju un noskaidrot, vai ar 25 simboliem pietiks visām tām pilsētām, kuras es šeit šajā gadījumā datu bāzē vēlos ierakstīt. Protams, varētu atstāt arī daudz vairāk, tai skaitā šeit blakus ir redzams, pat 255 simbolus varētu atstāt, bet šādā gadījumā tiktu neliederīgi izmantota datu bāze, datu bāzē esošā informācija
jo katram laukam ir jārezervē kāds noteikts apjoms un rezultātā datu bāzē iespējams tiktu neliederīgi izmantots informācija. Un pēc tam, lai šos datus apstrādātu, dators varētu jau palielināties savā veiktspējā tikai pateicoties tam, ka šie lauki ir pārāk gari. Vēl, ja šajā gadījumā es gribētu, lai tomēr uzraksts būtu latviski salasāms pilsēta, tad sadaļā caption ir iespēja ievadīt pilno nosaukumu, kādu es šajā gadījumā vēlos. Un šeit nav būtiski, vai jūs rakstat latviešu, krievu, angļu vai jebkādu citu valodu simboliem. Šeit sadaļā caption tik tiešām ir pieļaujami šie latviešu simbolu. Tādēļ es ierakstīšu pilsēta. Līdzīgi es rīkošos ar adresi, pārslēdzos uz adresi un, manuprāt, šajā gadījumā ar 50 simboliem ir par maz, tādēļ es ierakstīšu 100 simboli un caption es ierakstīšu adrese, gluži vienkārši ar lielo A burtu. Saglabāšu tabulu un pārslēgšos uz apskates režīmu un ievadīšu pāris nosaukumus. Pieņemsim, ka es ievadīšu kaut kādus nosaukumus pilsētām un adreses. Piemēram, ievadīšu Rīga un adrese būs Brīvības iela 1. Ierakstīšu pilsēta Jelgava un ierakstīšu adresi Jelgavas iela 1. Un vēlreiz ierakstīšu Rīga un vēlreiz rakstīšu Brīvības iela 2. Lūk, šādā veidā es atkal varētu aizpildīt visu šo tabulu pēc tiem parametriem, kādi nu man ir šajā gadījumā nepieciešami un ko es uzskatu, kas ir vajadzīgs manai tabulai. Aizvēršu šo tabulu ciet un pārslēdzos atpakaļ uz sākotnējo logu. Šādā veidā ir iespēja datu bāzē veidot tabulas un katrai no esošajām tabulām noteikt papildus parametrus. Šajā procesā ir vajadzīgs saglabāt tikai tad, ja to pati programmatūra prasa, jo parasti, ja jūs veicat kādas būtiskas izmaiņas un esat taisties iziet ārā no šī procesa, tad automātiski jums par to tiek pajautāts, vai jūs vēlaties saglabāt. Šajā gadījumā datu bāze viss ir saglabāta un datu bāze mums sastāv no divām tabulām pagaidām, attiecīgi tabulas pilsētas, kurā ir ievadīti identifikācijas lauki, pilsētas lauki un adrešu lauki. Un arī no tabulas skolēna, kuros ir tāpat identifikācijas lauks, lauks vārds, lauks uzvārds. Pārslēgšos labošanas režīmā šai tabulai skolēnu un arī veikšu nepieciešamās izmaiņas. Šim uzrakstam vārds mainīšu nosaukumu uz vārds un garumu ievadīšu 25 simbolu. Un uzvārdam līdzīgi garums būs 25 simboli un arī šeit uzraksts būs jau ar latviešu simboliem, tātad uzvārds. Saglabāšu veiktās izmaiņas. Ja dati ir bijuši ievadīti jau un es šajā gadījumā mainu datu lauka izmēru, es par to tieku brīdināts. Šajā gadījumā ir ļoti jāuzmanās, jo ja dati ir bijuši piemēram 50 simbolu garumā un šajā brīdī es vēlēšos tik tiešām veikt šo saglabāšanas procesu, tādā gadījumā visi tie dati, kas ir virs 25 simboliem, tiktu dzēsti. Turklāt dzēsti neatgriezeniski, tādēļ ļoti jāuzmanās un šos te pasākums, protams, būtu jāveic tabulu veidošanas procesā, nevis pēc tam, kad tas jau ir izdarīts.